Varakļānu ielās līdzās ierastajiem transportlīdzekļiem manāms kāds īpaši braucamais koka velosipēds, kas tapis pirms 3 gadiem maisēdes laikā un līdz ar to iemantojis nosaukumu Kovic. Tā izgatavotājs varakļānietis Gunārs Puntušs, pēc profesijas kokapstrādes inženieris tehnologs. Man tāds tuvākais no koka materiāliem ir saplāksnis. Un tad domāju, ka vajag to saplāksni pielietot arī un izgatavot velosipēdu. Protams, ir noziedots. Vecs metāla velosipēds, no kura ir izgrieztas visas daļas, kas saistās ar rotāciju, ar berzi, visi gultņi, viss ir zobrati, ķēde ir no parastā velosipēda un viss pārējais ir no saplākšņa. Velosipēds tapis 3 mēnešu laikā, taču, kā uzsver Gunārs, neba katra diena veltīta tā meistarošanai. Tā, cītīgi strādājot, visticamāk pāris nedēļās varētu uztaisīt. Nu jau ar to nobrauktas 3 vasaras uz darbu un šovasar startēts pats sacensībās. No sākuma paziņas prasīja, kur tu meita Vācijā dzīvo, tu no Vācijas atvedi droši. Ne, te pat uz vietas ir tapis. Mums katru gadu pavasarī ir novada svētki un tradicionāls ir velobrauciens. Atbilstoši tā kā vajag. Ar koka velosipēdu bija savā vecuma kategorijā bija koka medaļa, 4. vieta. Taču velosipēds nav vienīgais Gunāra darinājums. Kādreizējā kūtiņā iekārtota darbnīca un te nu top dažne dažādas lietas. Tad, kad nav kaut kādi mājas darbi, kas ir obligāti jāizdara, tad pašarā mans laiks tie pavadīt šeit. Te top dažādas lietas, gan vaļaspriekam, gan tas, kas ir sadzīvē nepieciešams. Viena no lietām ir mazdēlam velosipēds tapis tāds. Viņam arī ir numurs MG29. Tas ir Miķelis Gunārs, dzimis 19. gadā mazdēls. Kaus ir Gunārs, viņš esot ļoti bagāts. 3 meitas un 6 mazbērni, kuri nereti ir iedvesmotāji jauniem darbiem. Kad mazdēli paaugās, vajadzēja kaut kādu izklaidi, izdomājumu, vajadzētu ar loku pašaut. Tad arī loks. Arī saplāksnis. Nu, principā, visi mani darbi ir no Rēzeknes saplākšņa. Ļoti kvalitatīvs, apstrādē ļoti pateicīgs materiāls, universāls, arī vizuāli labi izskatās. Tā ka saplāksnis man ir materiāls numur 1. No tā darināts tauriņš Varakļānu pilsētas svētkiem, brilles, ar kurām startēts velobraucienā, un tapšanas stadijā pašreiz ir ķeblīši mājai. Kā dzīst pats meisters, tā ir atpūta garam no ikdienas darbiem. Visbiežāk tās ir tādas lietas, kuras nav sadzīvē, tur kritiski nepieciešamas. Tas ir tāds, ka rekurot arī bija brīvs laiks, tāpat tāds cirvis. Es ar viņu malku skaldīšu neko, bet tas bija interese bija tīri pa metāla apstrādi kodināt, to rakstu veidot un to kācu ar metāla ielaidumiem. Tāds. Tas ir tīri praktiski, nekam nevajadzīgs varētu teikt, bet gribējās tādu uztaisīt un tāds tāpat. Ir kādreiz citi teikuši, tu tak varētu biznesu taisīt, kaut ko gatavot. Bet es gribu, lai šis darbs paliek man tīri priekš manis pašai. Ja būs biznes, tad tur būs. Būs klienti, būs viņu vēlmes, būs viņu termiņi. Tagad es taisu, ko es gribu, kad es gribu un kā es gribu. Tiesa, kāds darbs tiekot izpildīts arī uz pasūtījuma, taču pamatā visesot sev, tostarp īpašais viskija krāns, jo, kā atzīst Gunārs, labu viskiju viņš protot novērtēt, arī kopā būšana ar draugiem. Bija veca degviela skanna, tāpat tāds bāriņš darbnīcā. Kādreiz atnāk draugi, jārisina kaut kādas globālas problēmas, tad var pasēdēt šeit. No materiāliem es ne tikai ar koku, es arī mēģināju akmenis līpēt, pulēt, arī tādi kaut kādi metāls metināšana nav svešs, arī tajā virzienā kaut ko darbojos. Tā kā. Ja rokas aug no pareizās vietas, tad darbu var atrast vienmēr. Un te nu nav šaubu, jo Puntužu mājās Gunāra paša taisīts ir gan kubuls un āra mēbeles, paša metināta siltumnīca un projektēts saules pulkstenis, vairākas mēbeles mājās un pat laiva. Mēs ar meitām, ar meitu draugiem vismaz reizi gadā kaut kur braucam pa Latviju ar laivām. Parasti laivas nomājam, bet tad izdomāju, kāpēc, es nevarētu mēģināt uztaisīt savu laivu. Tā arī tas pats Rēzeknes saplāksnis, viss ir tapšanas procesā. Jālako, vēl jāpulē, sēdekļi jātaisa, airi jāpabeidz. Varēs, cerams,
nākošajā sezonā iemēģināt. Šogad Gunāram aprit 60 un savas dzīves lielāko daļu viņš esot pavadījis Vārakļānu vidusskolā. 11 gadus kā audzēknis, no jau 26 gadus kā skolas saimnieks. Savukārt no darba brīvajā laikā viņam patiekot skriet un doties garākos pārgājienos. Viennozīmīgi var teikt, Vārakļānu novadā nav tāda ceļa, pa kuru es vismaz reizi nebūtu savām kājām gājis. Ir arī tālāki ceļi. Pagājušajā gadā bijām Alpos, gājām apkārt Montblānam, šogad bijām Somijā, gājām Lāča taku Somijas ziemeļos. Un tad mums vēl ar sievu ir tāda programma. Mēs katru gadu, līgo naktī, ejam ap kādu no Latvijas ezeriem. Bet tieši līgo naktī. Mēs esam apgājuši apkārt Lubānas ezeram, apkārt Rāznas ezeram, šogad gājām apkārt Ežezeram. Tas mums tāda programma, kad mēs kamēr varam, tikmēr mēs staigājam un katru gadu ejam ap vienu no Latvijas ezeriem. Paldies Dievam, Latvijā to ezeru ir pietiekoši, tā ka mums vēl kādam laikam būs ko darīt. Arī koka darbu ziņā, jo kājām apsteigājot Vārakļānu novadu, Gunārs pievērsis uzmanību ceļmalas krucifiksiem. Daudz kur krusti, kas ir ceļmalās sāģās, ir bēdīgā stāvokli, un tad radās ideja, ka vajadzētu atjaunot, meklēt vietas, kur kādreiz ir bijuši, bet pašlaik nav vairāk, un tad jau ar kopējiem spēkiem ir vietējiem iedzīvotājiem ir uzstādīti trīs jauni krusti, un vēl ir dažas vietas, kur zināms, kur vēl vajadzētu uzstādīt. Tās Gunāram esot ne vaļas prieks, bet pat pienākums un goda lieta, jo neatņemama viņa dzīves sastāvdaļa ir katoļu baznīca. Sandra Zariņelvis Cāzers, RTV.